Izstāde Sanitas latīņu valodā veselība ir veltījums Tukuma slimnīcas 130. Jubilejai. Tā ir iecerēta kā neliels ieskats ārstniecības metožu medicīnas instrumentu un aparatūras attīstībā. Lielākā daļa izstādē apskatāmo priekšmetu iegūta no Tukuma centrālās slimnīcas un atspoguļo lielās pārmaiņas, kas notikušas medicīnā pēdējo gadu desmitu laikā. Izstādi papildina plašs mediķu dāvāts fotogrāfiju klāsts, inventārs no slampes un džūkstes feldšera punktiem un bērnu ārsta Mārča Cīruļa, kā arī video sižeti par tiem medicīnas procesiem, ar ko cilvēki ikdienā nesaskaras. Izstādē apskatāms sensitīvais materiāls. Praktisku nodarbošanos atradīs gan lielie apmeklētāji, gan mazie. Uz tikšanos Tukuma pilsētas vēstures muzejā Pils tornis.